Nu, Rihard, tev priecīgu Ziemassvētku, lai tev tālajā šitajā te... Mums nav. Mums lietas tā kā pa Jāņiem. Jā, nu, bišīdi jau tur ir, jā? Kas jums tur ganās, tie troļi, ja kas tur... Nu, es nezinu, kas tur... Nu, jā, kaut kas tur kas tur ir, jā? Nu, tev Ziemassvētku pantiņu mēs te... Sacerējām paši. Sacerējām paši, jā? Tā, lai jums pīrāks pilns ar speķi. Tai uz biksēm nav neplēķi. Un tad naudu pilnu zeķi. Skaistu meiteni zem dēķa. Bet un tev tevs nedzirdēja. Jā, labi, davai, piecīgi tev visu tev. Un tam ir komentāri.